Ziniet, kā jebkura jauna vieta ir laba ziņa un dāvana. Skaidrs, ka sporta infrastruktūras mums ir vienalga Rīgā, vienalga pa maz. Vieglatlēti visu laiku saka, ka mums būs kaut kas jauns. Un skaidrs, ka futbolam ir ļoti paveicies. Ja? Jūs patiešām privileģētā stāvoklī ne tikai tāpēc, ka jums ir tik labi draugi un privāti investori, bet arī diezgan aktīva federācija. Mēs pavisam drīz atklāsim vēl vienu laukumu pie 75. vidusskolas, kas ir arī tāda izmēra, kur var notikt gan treniņi, gan arī spēles. Tādā veidā, protams, tiešām, kā pareizi arī teica Vīksnes kundze, futbols to savu karaļa statusu Latvijā diezgan veiksmīgi nostiprina. Ziniet, kā pēdējā laikā vispār gribās vairāk kaut kāda labā un tīrā. Un ciriet pat ir grūti noticēt, ka mums ir Latvijā patiešām cilvēki, kuri kaut ko vēlas labi izdarīt, neprasot par to nekā pretī, saprotot to, ka tas nekad nebūs peļņas projekts labākajā ziņā, varbūt tas noseks tās izmaksas, kāds ikmēnesis būs. Un kad viņi to dara, man liekas, mums vairāk tādu cilvēku Latvijā vajadzētu, jo sports jau un mecenātisms jau visā pasaulē patiesībā iet ļoti roku rokā. Es ļoti gribu, lai šī vieta būtu par tādu, kur ļoti gribas atbraukt tāpat vien, bez kādējiem es paldies jums visiem! Kad es atceros, ja nemaldos, 3 gadu atpakaļ, kad ārstiem esam atveduši to vietu, un te bija degradēta teritorija un pamests noliktavs, un viņš teica, ka te mums būs bāze. Tad laikam pat visnereālākajos sapņos nevar iedomāties, ka viss tik labi izskatīsies un būs tik patīkami šeit atrasties un redzēt, kā komanda jau trenējās uz vienu laukumu, dublēja uz otru laukumu. Un kopā tik mums ir 3 lielie laukumi, 2, 40, 60. Nu, visi apstākļi, lai komanda varētu ļoti kvalitīvi gatavoties. Un beidzot mums savus mājvietus, pat un arī vislielākais prieks, kad vairāk mums nevajadzēs mētāties no stadiona uz stadionu. Ļoti ceru, ka arī nākamajā kārtā, kad pabeigsim, ka arī Eirokausu šeit varēsim spēlēt. Un tad, principā, vispār mums nekur citur nevajadzēs īrēt. Un visas spēles, gan pirmsezonas, gan arī Latvijas čempionāta vasaras spēles, gan arī Eirokausu, mēs varēsim aizvadīt visas vienā vietā. Tiks uzlabotas tribīnes, virs kurām tiks izveidotas jumts, lai līdz ar tajai varētu kvalitatīvi skatīties futbolu arī sliktos laikapstākļos. Vēl ir plāns par papildus ēku iegādi, kas mums šobrīd blakus atrodas. Tas pagaidām procesā vēl nav izdevies, bet ja to izdosies, tad arī tur būs, to varētu teikt, ka nākamā kārtā tur būs arī viesnīca priekš 50 cilvēkiem. Un tas nozīmē, ka komandas varēs iebraukt un dzīvot tur arī viesnīca, mums nevajadzēs īrēt. Un tādas kvalitātes laukumu, nu, es savā bērnībā vai jaunībā es varēju tikai sapņot, ka nu, mums nekas tāds pa tūmā nebija. Tad šobrīd man prieks tiešām, kad Rīgā, kur ir ļoti liels problēmas ar infrastruktūru, ir tāpēc tāds projekts. Un paldies liels Ārķumam Milovam, kurš to ir īstenojis, jo tiešām ne tikai Rīgā, bet visā Latvijā tā ir liela problēma. Un tāpēc es ceru, ka arī ar šādu, es ceru, ka vairāk tādu būs, ka arī citi piesakos šim labam piemēram un būvēs savu treniņu bāzes un laukumus un stadions, kad tikai tā mums arī mēs varam pacelt mūsu kopējo Latvijas futbola līmeni.